Ko tu tur dari? Labi, Latvijas lauksaimniecība no pagrimuma. Darot pienu? Tā tu pat neizglābs vienu govi. Vienu izglābs gan. Vai ne gaviņu? Tu taču tu nevar turēt govi. Viņai te būs garlaicīgi viena. Viņa taču nebūs viena. Tas ir tas Oskars. Vai nav jāps? Kur ir, tur rodas. Pievienojies zelta zildiņai līdz aprīļa beigām un 3 mēnešus papildinot kredītu saņemot divreiz lielāku. Būs par ko parunāt. Kauja? Tu?